sievietes taču mīl naudu. Gunār. Nu, te, tavā dzīvē, taču es domāju, tās sievietes varēja mīlēt un droši vien ir mīlējuši varbūt vairāk, kas ir tev kabatā. Gribētu teikt sekojoši. Viena no skaistākām sievietēm man pasaulē ir mana pirmā sieva Larisa. Māksniece, kas, kad mēs izšķīrāmies, viņa nevienu santīmu man nepaprasīja. Lai es viņai, nu, kad sadalītu, kas pieder vai kā, viņa viena no cilvēciskām sievietēm, kāda viena var būt, un mēs bijām ļoti laimīgi. Bet izšķīrāmies laikam, nu, manas vainas dēļ jāatzīst, jā. Un šis cilvēks šodien vissvētākais cilvēks man, pie tā, ka mēs esi izšķīrušies. Kas bija tava kļūda? No kā man mācīties? Jaunības kļūda varbūt. Nu, ieķēros kādā sievietē, kurā nedrīkstēja to darīt. Es nedrīkstēju to darīt. Tas jāatzīst. Un jāatzīst to kļūdu, tad jau kā mēs saucam, kā es savu... Ko tu man ieteiktu? Nu, ja man tā dzīvē gadās? Vienmēr jāvērtē, kas ar tevi ir, jo nu, emocijas vai nu, ir šīs lietas, nu, ko, kā es saku. Nu, es tev vēl tiešāk uzprasīšu. Kā neielīdz biksītais? Atvai. Jā, nu, gribētu pateikt sekojoši, kad ar to ir ļoti grūti cīnīties. Ļoti grūti cīnīties, bet ir jābūt ļoti lielai atbildībai. Un ja arī gadienā iznāk, tad, kā es saku, atzīst to kļūdu. Esi vīrs? Jā, atzīst to kļūdu. Pats sevi nav jāsaka, nav jādara šai sievietei sāpīgi. Kategoriski to nedrīkst darīt. Bet atzīst savu kļūdu un nedari. Un atzīst, ka tu nu, nepareizi darīji pēc pavadītās naktas. Tev jāatzīst, ka tu esi ļauns bija, ka tu nepareizi izdarīji, ka tev, nu kā lai saka, kristīgi, kad tu esi pārkāpis viss cilvēciskās ētikas, ja, kad tu esi Dievu priekšā grēcīgs. Un ja to tu atzīsti, un nākošais atkal tu to dari, bet tu atzīsti, no tā kļūsti gudrāks, pareizāks un godīgāks. Es līdz šai dienai vienmēr es teicu, es redzu cilvēkus, kas ir jau gados un zem rociņas kā jaunībā, tie ir laimīgākie cilvēki. Es viņus labā nozīmē skaužu viņiem. Bet tas ir ļoti reti, kad viens otru tā atrod. Es jūtu, ka tas varētu būt tavs lielākais cirtiens sirdī pašam sev, ka tu kļūdījies. Protams. Bet ja tu atzīsti, tu izglītojies, tu saproti, ka tu esi kļūdījies. Ja?